Turnīra ievadā Latvijai zaudējums pret Nīderlandu un uzvaru pār Igauniju. Noslēdzošajā duelī pret Ēģipti ierindā bija abi izlases līderi – Dainis Krištupāns un Aivs Jurčs. Tieši pateicoties viņiem mačs sākumā bija nelielā vadībā. Vēlāk uzbrukumā sev apliecināja jaunais Nikita Pančenko un Latvija ieguva 3 vārtu pārsvaru. Brīžos, kad atpūta tika dot līderiem, Ēģipti spēja rezultātu izlīdzināt. Pēc pārtraukuma Latvijas komanda lieliski spēlēja uzbrukumā. Vārtos komanda glābi gan Kuģis, gan Kukša. Tas deva plus 4. Turpinājumā līderi nogurums darīja savu. Kļūdas uzbrukumā un ātri Ēģiptes pretuzbrukumi. Minūti pirms mača beigām Ēģipte rezultātu izlīdzināja. Pēdējais uzbrukums bija Latvijas rīcībā, tomēr vārds gūt neizdevās. Līdz ar to šajā mačā neizšķirta 26-26. Latvijai turnīrā izcīnīta 3. vieta. Otro vietu Rīgas domas kausa izcīņā ieņēma Nīderlanda, bet uzvarētājs Laura Ēģiptei. Pietrūk nedaudz spēks, jo kā nekā ēģiptieši ir atbraukuši ar 2 sastāviem pa 3 dienām. Viņi ir nospēlējuši ar visiem spēlētājiem, bet pie mums šogad sanāca tā, ka ir daudz ļoti jauni spēlētāji, kuri varbūt netiek tik daudz laukumā un tā tālāk. Tāpēc nācās vecākiem spēlētājiem ņemties atbildību. Grūti ir nospēlēt 3 dienās 3 spēles un arī taktiski kaut ko gatavojāmies no rīta. Nogurums ir vienkārši kolosāls, bet vismaz ir pirmais pārbaudījums pirms Lietuvas, jo tur ir kvalifikācija 3 dienās arī 3 spēles. Tagad zināsim, kā mums jābūt gataviem. Pasaules čempionāta kvalifikācijas turnīrs no 12. Līdz 14. Janvārim notiks Lietuvas pilsētā Klaipēdā. Latvijas komanda tam sāks gatavoties 4. janvārī.